Bija kluss un jauks Ziemassvētku vakars. Lielām smagām pārslām krita sniegs, apklādams kokus un krūmus, mežus un pļavas ceļus un klājumus māju jumtas un pagalmus. Cilvēki drūzmējās pie bodītēm, pērkot saldumus un citus našķis svētku galdam. Citi steidzās vēl sarūpēt dāvanas. Cilvēku sārtējās sejās vīdēja svētlaime, prieks un lielo svētku gaidīšana. Pilsētas un ciemi bija izgreznot svētkiem. Ielās stāvēja kuplas eglītes, pušķotas piparkūkām un vizuļiem, durvis rotāja svētku vainagi. Pa virtuves logiem varēja redzēt, kā nama mātes cepa pīrāgus un piparkūkas. Nāmu viesistabās spēlējās bērni un gaidīja brīnumu – Ziemassvētku vecīti ar dāvanu maisu. Virs kurstiņiem vērpās tievas dūmu vērpetes un visa pasaule smaržoja pēc ziemas – piparkūkām, eglītēm un Ziemassvētkiem. Bet uz ielas, kādā pilsētā, viens pats ar savu mazo meitiņu stāvēja vecais lejera kasnieks un spēlēja klusu Ziemassvētku melodiju, jo viņam šajā naktī nebija kur iet. Tā nu viņš stāvēja un spēlēja klusu Ziemassvētku melodiju. Bet kā jau tādās brīnumainās naktīs gadās, notika mazs brīnums. Pie vecā lejera kasnieka no debesīm nolaidās labā feja Doroteja. Tā piegāja pie vecā lejera kasnieka un teica, saki, vecais lejera kasnieka, ko tu šovakar vairāk par visu vēlies un tavu vēlēšanās piepildīsies? Vecais lejera kasnieks pagriezās pret labo feju Doroteju un teica, ej, dirst! Bija kluss un jauks Ziemassvētku vakars. Liekas vējiņš bija izdzenājis mākoņus un jauka mēnesnīca apspīdēja baltajām villēnēm klātos laukus un mežus, pilsētas un ciemus, pagalmus un māju jumtus. Cilvēki pulcējās mājās pie kamīniem un krāsnīm, baudīja saldumus un citas svētku našķas. Vieni jau saiņoja vaļā Ziemassvētku vecīšu atnestās dāvanas, citi vēl tikai gaidīja viņu ierašanos. Cilvēks sejās vīdēja svētlaime un prieks. Mēnesnīcā varēja redzēt tukšās pilsētas un ciemu ieliņas, kas bija pušķotas svētkiem. Ielās stāvēja kuplas eglītes izgreznotas piparkūkām un vizuļiem. Durvis rotāja svētku vainagi, logus rotāja brīnumainas ledus puķes. Vēl tikai no dažiem skurstiņiem vērpās tievas dūmu vērpetes un visa pasaule smaržoja pēc ziemas, piparkūkām, eglītēm un Ziemassvētkiem. Visi bija mājās un siltumā. Bet uz ielas kādā pilsētā vēl joprojām viens pats ar savu mazo, nosalušo meitiņu. Stāvēja vecais lejera kasnieks un spēlēja klusu Ziemassvētku melodiju. Viņiem šajā naktī nebija kur piet. Tā nu viņš stāvēja un spēlēja klusu Ziemassvētku melodiju un blakus zem eglītes... Dirsa, labā feja, Doroteja.